Re! Viss ēters ir te! Nogalināti ievainoti, viņi ir desmitiem arī postījumi dzīvojumām mājām. Kultūras, izglītības, kritiskās infrastruktūras objektiem to ir visu radījis vakar tātad Krievijas īstenotais raķešu trieciens. Un tiek pieļauts, ka tā ir agresora atriebība par karaspēku apgādēju nozīmīgā Krimas tilta spridzināšanu. Turklāt Putins draudējis, ka var sekot jauni triecieni. Uz ko tas norāda un kā reaģēs pasaule, pašlaik esam sazinājušies ar Rīgas Stradiņu Universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānu profesoru Andri Sprūdu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jūs teiktu, vai šis iezīmē kaut kādu jaunu fāzi agresora taktikā, vai nu, tas ir tāds mirklīgs izvirdums, kā jau izskan arī atriebība, kas varētu nenozīmēt, ka visa kara gaita mainās? Es gan nezinu, cik tas ir politiski, cik militāri vērtējums jautājums, bet nu, jūs skats uz to. Nu, kara gaita noteikti nemainās, un kara gaita noteikti noteiks cīņas kaujas laukā, un noteikti, ka šobrīd Ukraiņiem ir iniciatīva, un jācer, ka Ukraina, kas tiešām cīnās par mums visiem, arī spējas turpināt šo iniciatīvu, neskatoties uz jebkādu nu, šādu te brutalitāti, un tas arī ir nu, teiksim, turpinājums tam, ko Krievija vienmēr ir īstenojusi, un tie, var teikt, ne tikai šajā karā, bet kopumā absolūti necieņa, nicinājums pret cilvēku dzīvībām, nu, nerunājot par citu cilvēku dzīvībām, arī savām dzīvībām. Vienlaikus jāsaka, protams, ka Krievijas militārajā doktrīnā domāšanā šī eskalācija ir daļa no kopējās tādas pieejas, kad mēs eskalējam, lai parādītu, ka mēs esam gatavi iet vēl tālāk, un, protams, ka šajā visā procesā šīs cilvēku dzīvības arī, nu, kā es jau minēju, absolūti netiek cienītas. Tā kā tas noteikti ir daļa no Krievijas šīs kopējās tādas militārās un strateģiskās domāšanas. Mm-hmm. Vērojot, protams, šo visu, mums arī citās Eiropas valstīs, nu, cilvēkiem ir tāda bezspēcības sajūta un šķiet, nu, kā, nu, vai tiešām neviens neko pasaulē nevar darīt, lai palīdzētu to pārtraukt. Kā jūs teiktu, vai tās reakcijas ir bijušas pietiekami asas, pietiekami visaptverošas, jo nu, šie vārdi, mēs nosodām šīs darbības, ir tik daudz dzirdēti aizvadīto mēnešu laikā, ka brīžiem jau tie tik traģiskās situācijās saka izklausīties vienkārši komiski. Jā, es noteikti piekrītu jautājumu būtībai par to, ka ar vārtiem nepalīdzēs un ka šeit ir jābūt rīcībai. Es gan no otras puses varbūt nebūtu arī tik kritisks šajā gadījumā par Rietumu Eiropas ASV nostāju, jo nu, nerunājot par sankcijām, kas varbūt ir tas mazāk efektīvais uzreiz, lai lietas kaut kādā veidā risinātu, tomēr ir ieroču palīdzības, finanšu palīdzības. Skaidrs, ka šajā situācijā mēs tomēr arī dzirdam, ka nu, arī tāpat Vācija ir gatava steidzīgi piegādāt pretgaisa aizsardzības sistēmas, un mēs šobrīd runājam tomēr par tādu aktīvāku rīcību arī potenciāli par to, ka tribunāls ir jāveido par karu noziegumiem pret Krieviju. Jā, valsts ir dažādas ar savām interesēm, to arī mēs nevaram aizmirst, īpaši mēs skatāmies globāli, bet kopumā skaidrs, ka, nu, teiksim tā, te, zinām, virzība notiek. Mēs šeit Latvijā absolūti gribētu vairāk, bet tajā pašā laikā nu, nevar teikt, ka Ukraina nesaņem atbalstu īpaši no saviem sabiedrotajiem rietumos. Mhm. Kā jūs teiktu, kāda ir tā palīdzēt spējas robežu? Cik tālu mēs no tā esam? Jo par Latviju, protams, daudz ir runāts, ka pret IKP, pret mūsu valsts ekonomiku, šis apjoms, ko Latvija ir sniegusi gan oficiāli, gan arī, protams, visiem iedzīvotājiem organizējoties un labdarības akcijās iesaistoties un palīdzot, ir krietni apjomīga. Tā tieši finansiālo militārā ziņā tā kapacitāte, cik tā jau ir nospriegota un pašas Ukrainas vispār arī šīs palīdzības saņemšanas, uzņemšanas spēja, jo tur arī karavīriem ir jābūt, kas šos ieročus var likt lietā. Pilnīgi piekrītu par to, ka arī Eiropā, ja mēs skatāmies, tad arī šīs pretgaisa aizsardzības sistēmas, vismāk tās tīpat tiešo aiziet no rūpnīcas, un šeit ir šie kapacitātes jautājumi, bet es teiktu tā, ja Eiropa un ASV ir īpaši ar rietumu uztvers un uztver to kā eksistenciālu draudu, tad es domāju, ka šeit ir iespējas vēl mobilizēties un piegādāt palīdzību gan finansiālo, gan politisko, gan arī tieši tā, kas ir šobrīd viss izšķirošais, tas ir militārais. Es domāju, ka šeit Eiropai pagaidām ir bijis šī nostāva vairāk katra valsts kaut kur individuāli, šīs ieroču sistēmas arī piegādā, tad būtībā būtu laiks gatavoties, ka ne tikai tuvākajā laikā, bet iespējams ilgākā laikā šis komplekss var turpināties un ka šīm piegādēm jābūt sistemātiskām, šeit jābūt daudz vairāk koordinēšanai starp valstīm faktiski nu, tādā lielā mērā koordinētam plānam starp Eiropas un ASV, lai
teiksim, šīs ieroču sistēmas saražotu un arī piegādāt. Un arī, protams, ka šeit, ko jūs precīzi pateicāt par absorpcijas spēju, ka nenoliedzami ir jāturpina arī būtība apmācība, jo bez apmācības arī šīs sistēmas, protams, kad grūti iznot karadarbībā. Un es neizslēdzu joprojām, kad ir jāsūt arī, varbūt negluži publiski, bet tomēr arī šīs te ekspertu un apmācītāju grupas uz pašu Ukrainu, jo skaidrs, ka šo karu karojamies visi kopā pret agresoru Krieviju. Vēl viens aspekts bez šobam kodoldraudi, kas ir varbūt tāds virs risks visiem iepriekšējiem, kas iepriekš jau ir iezīmēts no Putina puses līdz ar okupēto teritoriju aneksiju. Cik augsts ir šis risks, jo tās arī, protams, ir tādas spēles ar uguni, es domāju, no visām pusēm, bet izskan tāda formulējuma, ka iespējams, bet maz ticams. Skaidrs, ka neviens arī tiešām nezin, cik tas viss ir ticams, jo ielīst Putina galvā, kā mēs daudz runājam, nav iespējams, bet kā jūs vērtējat? Diemžēl es teikšu, ka tomēr šeit zinām ticamība ir. Protams, kad es arī piekritīšu tam, ka joprojām tas ir maz ticams šajā kategorijā, bet tas nav izslēdzams, tas ir iespējams. Tas ir bijis blefs, bet tas vienlaiks iederās arī šajā te Putina un Krievijas kopē eskalācijas domāšanā, ka mums ir jāeskalē, lai sasniegtu savus mērķus, un tad paskatīsimies, cik tad tie mūsu pretinieki spēs iet līdz šai eskalācijai. Tā kā tā domāšana Krievijai vienmēr ir bijusi izplatīta, un to, ko mēs runājam ar šie brutālie triecieni pret civilu infrastruktūru un civiliem iedzīvotājiem, to tikai apliecina, tāpēc mēs nevaram izslēgt arī šādu turpinājumu, diemžēl. Un, protams, ka jautājums, ko ar to var sasniegt, vai pašā Krievija arī šāda tālāka eskalācija tomēr vienā brīdī nesāks arī nospriegot to stīgu sabiedrības attieksmē. Un, manuprāt, tomēr šeit ir riska pašam arī Putinam uz pašu destrukciju, bet pilnībā mēs izslēgt šo te plepu, kas ir iespējamības kategorijā, mēs arī, diemžēl, atkārtošos nevaram. Mēs sākām paldies par šī rīta sarunu. Protams, vēlam veiksmi gan ierastajos, gan jaunajos amata pienākumos. Paldies. Paldies jums un veiksmi. Paldies.